Labdien! Aiz kalniem vairs nav līgo vakars un jāpadomā par to, kā apkopt savus dārzus un pļavas, lai kaimiņi Jānis nenāktu aplīgot. Daudz un dažādi tie instrumenti, kā lai mēs saprotam, kurš mums ir nepieciešams, kurā situācijā. Ja viņam mazs piemājas dārziņš, tad ir piemērots elektriskais trimmers, kurš ir paredzēts, kad ir nopļauja pļaumašīna, tad piepļauja maliņas, kur netiek klāts pie kokiem tu vai pie sētas. Viņam ir 1000 vatu un viņš ir aprīkots ar apgriezienu uzturētāju pie slodzes, viņš saglabā apgriezienu. Tiem, kuriem nepatīk staigāt ar vadu, ir variants ir benzīna motoru. Jā, viņš ir tieši tas pats, kas elektriskais, tikai starpība tā, ka nav jāvēl kā vats no aizmirs. Šo mēs izmantojam gadījumos, kad ir lielāka platība, ir jaunie dzinumi, kopšanas darbi. Var nokomplektēt ar zāles spola, trīs stūris, zāģripa. Viņam ir 4 miks motors, viņam degvielas patēriņš ir ļoti mazs, viņš ir viegls. Piedāvājam arī jaunā tipa profesionālo krūmgriezi FS410, kas šogad tikai ienāk Latvijā. Tātad šiem krūmgriežiem pirmkārt ir 20% mazāks degvielas patēriņš. Vēl viņiem ir aprīkot ar vieglo palaišanas mehānismu. Ar viņu var veiksmīgi strādāt sievietes un arī zin, ka strādā. Viņiem ir jaunā tipa reduktori, kas nav paredzēti smērēšanai. Viņš kalpo no remonta līdz remontam, teiksim tā, vai no uzstādīšanas līdz remontam. Viņam ir amortizācija savādāk, viņš ir tā kā, teiksim, tautā saka, mīkstāks uz atspirītēm, jā. Ja jūs strādājat dārzā kaut vai ar zāles spolu, obligāti lietojiet apakšā aizsegurīles un šo sejas masku. Viking firma ir Stilu firmas meitas uzņēmums un viņš ir tendēts vairāk uz tādu prēmium klasi. Tas ir respektīvi kvalitāte, ergonomika, viss tiek apvienots pēc iespējas vienā produktā. Šis pļāvējs mums ir 3RT ar piedziņu. Viņam tiek piedzīta aizmugurē arī teņi. Galvenās priekšrocības ir tās, ka jūs ar viņu varat pļaut garu zāli. Jūs varat labi manevrēt, respektīvi jūs varat apgriezties ap koku apkārt. Šī mašīna ir paredzēti jau vairāk kopu mauriņu. Dzinējs viņiem ir gatavs darbam. Tas nozīmē to, ka jums nav vajadzīgs degvielas uzsūkšanas. Rokturs ir aprīkots tā, ka jūs nejūtat šo sviru spiedienu uz plaukstām, jo šeit ir grope. Šie visi tās sviras noslēpjās rokturī. Šis Viking traktors ir konstruēts uz rāme konstrukcijas pamata, aprīkots ar 125 cm pļaušanas asmeņu platumu, apakšā ir 3 naži, 2 lielie, 1 pa vidu mazais, kas dod jums vienmērīgu pļāvumu. Aprīkots ar kruīzu kontroli, respektīvi šitādā laukā jūs varat strādāt, nespiežot pedālu. Traktoriņš ir paredzēts no 5000 kvadrātmetriem līdz 10000, atkarībā no motora jaudzes, pļaušanas platuma un izmēriem. Ja? Šis konkrētais ir paredzēts līdz 10000 kvadrātmetriem. Jūs viņu lietojat vasarā, kā zāles pļāvēji. Noņemot savācēju kastu, nost jūs varat piekabināt piekabīti, kā arī ziemā izmantot sniega tīrīšanai. Ļoti labi viņam ir uzsūkšanas jauda. Pateicoties lielai 350 litru savācēju kastē, domāju, ļoti piemērots arī būtu lapām. Visu šo tehniku iepriekš minēto un parādīto, jā, jūs varat iegādāties Rīgā Brīvības ielā 105, kā arī pie mūsu specializētajiem dīleriem visā Latvijā. Par dārza darbiem nu būtu skaidrs. Tagad jāpadomā, ko darīt, ja mūs ir sakoduši odi. Mēs visi priecājamies par skaisto laiku, kas tagad ir iestājies, bet nu, visam skaistumam nāk līdz arī kaut kas ļoti nepatīkams. Un tas būtu manā uztverē tie milzīgie odu bari un dažādu kukaiņu bari, kas mūs apdraud atrodoties gan dārzā, gan brīvā dabā. Pēc šo insektu kodieniem parasti mums sākās
diezgan nopietnas problēmas ar ādu, sākās ādas iekaisums, sākās nieze, nu, kas, ja mēs saulaicīgi šī problēmai nepievēršam uzmanību, sakasam, iekasam infekciju, tad sākās pavisam nopietnas problēmas, ar ko jāgriežās ir jau pie ārsta. Kad kāds insekts iekož, viņš ievada mūsu organismā svešu vielu, kaitīgu vielu, toksisku vielu, un mūsu āda reaģē uz šo vielu ar iekaisumu. Nu, kas ir iekaisums? Nu, iekaisums, ko mēs dermatologi saucam par dermatītu, tas raksturojās ar apsārtumu, ar tūsku, un cilvēks jūt niezi. Ja cilvēks ir alerģisks vēl pret šo ievadīto vielu, jā, pret, tad visas sūdzības ir vēl vairāk izteikts. Niezi ir ļoti nomācoša, un arī tas iekaisums un tūski ir ļoti izteikti. Es domāju, ka pa bērniem tas ir ļoti nopietni, jo bērna āda ir ļoti maiga un faktiski ļoti veikli. Arī varbūt ne tikai vietējais tāds process, bet varbūt arī tāda vispārēja reakcija uz to. Vajadzētu, es domāju, katrā vasarnīcā, katrā mājā, ne tikai kur ir bērni, bet kur arī, nu, kur mēs visi atrodamies, būt kādam preparātam ar pretnieces iedarbību. Nu, aptiekā ir ļoti daudz tādu preparātu dabonami. Viens no tādiem preparātiem ir mūsu pašu Latvijā ražotais pretnieces gels, kas satur dimedrolu, visiem zināmo dimedrolu. Un es domāju, ka dimedrols jau ir tik ilgi lietots, ka mēs jau visi zinām, ka viņam ir tāda nomierinoša iedarbība. Viņam ir antialerģiska iedarbība, visi mēs zinām tabletes, ko mēs esam lietojuši pret alerģijām. Bet šī gadījumā dimedrolu mēs lietojam lokāli, un lokāli viņš iedarbojas arī tāpat nomierinoši pret iekaisumu iedarbību, pret niezes iedarbību, pret tūskas iedarbību. Un šis preparāts manā uztverē ļoti veiksmīgi gēla formā, tas iedarbojās virspusē, nedodot sistēmisko iedarbību. Un ļoti faktiski ātri uzsūcās minūtēs 15 jau, pēc minūtēm 15 jau būs jūtama šī preparāta iedarbība. Un ko es vēl gribētu piezīmēt, ka šim preparātam klāt ir lidokaīns. Lidokaīns noņem sāpju sajūtu bērnam, tas varētu būt ļoti būtiski, ja viņš ir sakos, viņam sāpēs tā vieta. Jāuzsmērē tikai ir. Plānā kārtiņā viegli iemasēt, nevajag nekādas pārsējas, 2-3-4 reizes dienā uz kodumu vietas, nu, protams, ne ilgāk pa 7 dienām. Šo preparātu mēs varam lietot ne tikai niezes gadījumā, bet mēs varam lietot pie apdagumiem, pie saules apdagumiem, pie termiskiem apdagumiem, pie pirmās pakāpes, tikai tad, kad ir apsērtums tūls. Jo ātrāk mēs uzsmērēsim, jo labāks būs efekts, tūlītais efekts. Nu, ja mēs drusiņ to lietu būsim ielaiduši, tad ārstēšana arī ies ilgāk. Un noslēgumā atsauksim atmiņā kādu no manām sarunām ar mūsu medicīnas ekspertu Māri Belti. Un tagad parunāsim par kādu īpašu posmu sievietes dzīvē, par menopauzi. Tas ir gluži dabisks process, kam tuvojas katra sieviete zināmā vecumā. Tomēr, ja mums nav pietiekama zināšana un sapratnes, kā ar to sadzīvot, mēs varam piedzīvot nevienu nepatīkamu pārsteigumu. Par šo tēmu šodien sarunāšos ar mūsu raidījumu medicīnas ekspertu, SIA Ekomed valdes pārstāvi Māri Belti. Labdien! Labdien! Vispirms droši vien vajadzētu parunāt par to, kas tad īsti ir menopauze, kas notiek sievietes organismā šajā laikā? Jā, nu. Māte daba ir iekārtojusi tā, ka sievietei, cik nu ir tās ulšūnas folikulos, tik ir. Un katrā mēneša cikla laikā viena ulšūna aiziet bojā. Viņas kļūst aizvien mazāk, un gadiem ejot, tad, kad viņas paliek pavisam maz, kāds divas, trīs, tad vairs viņas nespēja tik daudz sievišķos dzimuma hormonus, estrogēnus izdalīt. Attiecīgi, nu, smadzenēs ir tāds hipotālamus centrs, kas tā kā regulē hormonu līmeni, tas tā kā nesaprot, un tas grib stimulēt tos atlikušos folikulus riktīgi, un tad izdala tādas hormonas, ko folikulus stimulējušies, hormonas lutinizējušies, un tā kā ir hormonu pārslodzis no vienas puses, bet atbilde nav, tie folikuli vairs nespēj dot pretī. Nu, lūk, un šis hormonālais disbalans noved pie ļoti nepatīkamām subjektīvām sajūtām. Šķiet, ka labs padomdevējs menopauzes laikā varētu būt arī ginekologs.
Visbiežāk sievietēm vārds menopauze asociējās, protams, ar tā saucamo medicīniski saucamo klimakterisko sindromu, kas raksturojas ne tikai ar menstruālā cikla neregularitātēm, bet ar dažādām veģetatīvām sūdzībām, kā karstuma viļņi, svīšana īpaši naktīs, garstāvokļa straujas svārstības, arī seksualitātes un libido izmaiņas. Šīs sūdzības, šo simptomus mēs varam koriģēt ar dažādiem līdzekļiem. Viens no, teiksim, vienkāršākajiem vai elementārākajiem ir ieraduma maiņa, kā veselīga uzturu lietošana, vairāk fiziskās aktivitātes, atturēties no vai nu, iespējami samazināt smēķēšanu, alkoholu un kofeīnu lietošanu. Tās būtu tādas, nu, teiksim, nemedicīniskas rekomendācijas. Nākamais solis, kas var palīdzēt pašsajūtu uzlabot, ir dažādi vitamīnu un mikroelementu preparāti. Šeit būtu svarīgi pieminēt kalcija pienācīgu lietošanu ikdienas uzturā, magnija, arī dzels, B grupas vitamīni. Tad nākamie līdzekļi, ko mēs nereti iesakam sievietēm, ir tā saucamie fitoestrogēni, kas vairumā gadījumu ir sojas preparāti apstrādāti speciālās formulās. Un tagad parunāsim par tām sievietēm, kurām diemžēl ir šie simptomi un kuras nejūtas pietiekam komfortabli savā ikdienā. Kā mēs varam viņam palīdzēt? Jā, palīdzēt mēs varam tādā veidā, kā angļu firma Vitabiotics, kas šogad svin savu 40 gadu jubileju, un viņiem viens no pirmajiem produktiem ir Menopeis. Menopeis ir vitamīnu un mikroelementu un augu valsts produktu kompleks, kas ir tieši izstrādāts menopauzes simptomu mazināšanai un arī, es teiktu, ārstēšanai. Un kas vēl ir atšķirībā no citiem uzturu bagātinātājiem, ka ar menopeisu ir veikti klīniskie pētījumi. Tā metaanalīze parāda, ka menopeis ir efektīvs, lietojot vienu mēnesi apmēram 70% gadījumos, savukārt pēc trīs mēnešu kurs augstāk par 90%. Jā. Nu, tās pētījumos mazliet atšķirās, bet tas cipars par efektīvu atzīst vairāk kā 90% sieviešu. Mēs bieži runājam par tādu iedzinu kā izoflavonoīdi. Jā, šeit viņi arī ir, sojas izoflavonoīdi, un vieglāk salīdzinoši pārcieš ķīniešu sievietes menopauzi. Kādēļ? Sāka pētīt uzturu daudz soju ēdu, un kas tad tai sojā īpaši? Un tad šie sojas izoflavonoīdi, tās ir vielas sojā, kas pēc savas telpiskās struktūras molekulas mazliet atgādina estrogēnus. Nē, tie nav estrogēni, bet viņi spēja piesaistīties estrogēnu receptoriem un dod tām smadzenēm, tam hipotalamusam ziņu, ka viss kārtībā, viss notiek, estrogēni ir, un līdz ar to nav šī pārslodze no hipotalamus, nav šis hormonālais disbalanss normalizējis. Menopejs nav hormonu aizstājēja terapija. Ja mēs runājam par sievietu menopauzi, tad mēs zinām, ka var aizstāt hormonus smagos gadījumus. Ir gadījumi, kad vajag, ja to, no, tas noteikti ir ārsta kompetencija izlēmt. Hormoniem, kā zināms, ir blakus parādības, varbūt blakus parādības, tad menopejs var lietot arī tām sievietēm, kas jau saņem šo hormonu aizstājēju terapiju. Vai, nu, ja nevajag, tad var arī neatkarīgi no tā lietot. Tā kā tā ir, nu, jāsaka, atsevišķi neatkarīgi no hormonu aizstājēju terapijas lietojums. Tad būtu kā papildinājums arī hormonu tieši terapija. Tieši tā, var arī būt papildinājums, un tad varbūt tos hormonus tik daudz nevajag vai vieglāk, bet es atkal saku, tas ir individuāla ginekologa jāizvērtē. Menopejs no šāda viedokļa ir droši, jā, tur nebūs nekādas blakus parādības, un arī šie sojas izoflavonoīdi, kaut arī viņus telpiskā struktūra atgādina hormonus, viņi nedod šīs blakus parādības, tas ir svarīgi. Un tagad piedāvāju ieklausīties arī farmacēta viedoklī. Aptiekā nāk ļoti daudz sievietes, kuras ir izmēģinājušas menopeisu un kurām viņš tiešām ir palīdzējis. Viņas ir pārliecinājušās, ka tas ir efektīgs preparāts un mēs varam arī droši ieteikt to citām sievietēm lietot. Sarunājoties ar šīm sievietēm dziļāk, noskaidrojām, ka viņām palīdz ne tikai šos karstuma viļņus mazināt, bet viņām arī uzlabojas ādas stāvoklis, sirds funkcijas, arī grumbiņas samazinās, jo sastāvā ir C vitamīns, kas palīdz kolagēnu veidot organismā, un arī vispārējā pašsajūta uzlabojas sievietēm lietojot menopejs. Ar ko tieši atšķiras menopejs no menopejs plus?
Mm-hmm. Nu, ja mēs tagad tieši runājam par šiem sojas izoflavonoīdiem, menopejs plus, es sataisīšu vienu vaļā, ja, tad šeit faktiski ir paciņa divreiz lielāka un divas plāksnītes, tas pats menopejs, pilnīgi tas pats, nekāda atšķirība, bet ir vēl divas plāksnītes. Un jūs redzat, un te arī tā smuka nosaukts, botāniskās tabletes, tad šeit ir lielāka deva šie sojas izoflavonoīdi, un arī bez sojas izoflavonoīdiem ir iekšā linseiklu eļļa, tad iekšā salvējas ekstrakts un zaļās tējas ekstrakts, kas varbūt zaļās tējas, tā kā antioksidantu kokteils kārtīgs, un faktiski varētu teikt, ka tiem, kam nelīdz parastais menopejs, tad šie papildus botāniskā tablete dod tādu nu, augu valsts atbalstu. Varbūt, ka noslēgumā mēs varam parunāt vēl par to, kā bez tādiem palīgu preparātiem mēs pašas varam kaut kā palīdzēt šajā svarīgajā posmā sev. Jā, nu, vienmēr esmu teicis, tas noskaņojums, garstāvoklis, kā mēs paši noskaņojam šīm pārmaiņām, jo nu, tas ir neizbēgams etaps dzīvē un tam jābūt gatavam. Man jau viegli teikt sevi noskaņot, ja, bet psihe mums ir ļoti saistīta ar to tā mūsu hormonālajām izmaiņām. Tā kā, jā, nu, bez savas, varbūt kaut kādas domāšanas, savas jeb noskaņojuma maiņas, tad, protams, ka fiziskās lodzes arī svarīgi ir sabalansēt fiziskās lodzes un pilnvērtīgs uzturs. Un tomēr jāsaka, ka menopejs, jā, un viena no menopauzes lietām ir, ka arī tā kaulu masa zūd, kāpēc sievietes pēc menopauzes sakrītās, ja, paliek ar kūkumiņu, ja, tāpēc, ka varbūt osteoporoze tik liela, ka pat, nu, lūzums sākās kriemelīšos, ja tā saucamie kompresijas lūzumi, un tā ir liela nelaime, un tā ir sāpīga problēma, un pilnīgi viennozīmīgi, ja iespējams, ka jau kalcijas vajadzēja ātrāk sākt lietot, īpaši, ja cilvēkam ir tā smalka miesas būve, blonds, ja, tad visu mūžu vajag, un noteikti bērnībā vajag uzņemt kalciju un jaunībā, bet iestājoties menopauzē arī pastiprināt jādomā, ja, un tad man šeit ir noslēpta arī tāda paciņa ar osteokēri, osteokēri kalcijas kopā ar magnēziju, vitamīnu D3 un cinku, kas darbojas sinerģiski. Tā kā vēl tādas lietas. Nu, es ceru, ka mēs būsim sievietes mazliet nomierinājuši un iedrošinājuši, ka tas nav nekas nenormāls. Gluži vienkārši ar paļāvību ir jādodas pretī šīm sarežģītajiem mūža posmām un jādzīvo tas ar prieku. Un vēl tik daudz var paspēt izdarīt. Tieši tā.